Stipendija nav nekas neierasts, kad to maksā augstskolā. Par stipendijām cīnās, lai gūtu iespēju mācīties ārzemēs. Bet Ķekavas novada doma iecerējusi ar stipendijām noturēt savus skolēnus. Lai jaunieši no novadnē aizplūstu un vidusskolas gadus nepavadītu tuvējās galvaspilsētas mācību iestādēs, 10. Līdz 12. Klašu skolēniem nākamajā mācību gadā tikšot maksātas stipendijas. Bet tikai labākajiem, protams, un vairāk nākamajā sižetā. Ķekavas novadā mītošiem jauniešiem no šā gada 1. Septembra par mācībām būs iespējams saņemt stipendijas. Tādējādi novada doma savām skolām cer piesaistīt gan jaunus skolēnus, gan arī noturēt esošos, lai viņi pēc 9. Klases nedotos mācīties uz Rīgu. Domē arī spriež, ka stipendijas stimulēs skolēnus labāk mācīties. No 7,5 ballēm ir iespējams iegūt mēneša stipendiju 30 eiro apmērā. No 8,5 ballēm tad 50 eiro apmērā. Protams, ir arī tāds vispārējais nosacījums, ka nevienā no priekšmetiem nedrīkst būt vērtējums mazāks par 6 ballēm. Stipendijas pienāksies jauniešiem, kuri mācās no 10. Līdz 12. Klasei. Vidēja atzīme tikšot rēķināta katru semestri. Ja stipendijas tiktu piešķirtas jau šomēnes, Ķekavas vidusskolā tās varētu saņemt aptuveni 20 jaunieši, stāsta skolas direktore, kura nesaskata neko sliktu apstāklī, ka par labu mācīšanos tiek maksāta nauda. Daudz skolēni, kuri, kā zinām, vidusskolas klasēs jau ir pieauguši, 18-19 gadīgi, mēģina atrast iespējas, kur papildus piepelnīties, un tas zināmā mērā traucē apgūt mācības. Nu, tātad stipendija varētu būt arī kā atbalsts šajā situācijā. Lai saņemtu stipendiju, skolēniem būs nevien labi jāmācās, bet arī jādarbojas dažādos interešu pulciņos. Bet vai tiešām skolēni uzskata, ka nauda ir galvenais iemesls, kas stimulē labi mācīties? Mani nē, bet es nezinu, kā. Es domāju, ka daudzus jā. Un mani stimulē vēl arī atzīmes un olimpiādes, un arī konkurence, kas ir klasē bišķiņ. Citiem ir augstākas atzīmes, tad es arī vēlos sasniegt kaut ko. Un tā. Bet arī, protams, nauda ir diezgan liels stimuls, lai mācītos skolā, jā. Galvenā jau ir izglītība, jo nākotnē tā būs vajadzīga. Bet mūsdienās, kas jaunietim ir svarīgas lietas, tā ir ģimene, draugi un savā arī nauda. Lai varētu realizēt lietas, kuras ir interesējošas. Tikmēr citi spriež, ka domes uzliktā latiņa stipendijas saņemšanai ir ļoti augsta. Es, piemēram, stipendiju nedabūtu, tāpēc, ka esmu vidusmēra skolēns un bišķiņu pastriktu. To vai stipendijas būs uzlabojušas skolēnu zināšanas un sekmes rādīs laiks. Ķekavas novada domē pagaidām nav aprēķina, cik naudas gada laikā no pašvaldības budžeta stipendijās tiks izmaksāts. Uldis Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.